pat vistrakākajā situācijā ir izeja. Un ja šķiet, ka aizslēgtas visas durvis, vēl taču paliek loks. Dzīvē man bija laiks, kad labāk gribējās nomirt, nevis dzīvot. Par savām jaunības kļūdām ir jāmaksā, bet tās vēl nav beigas. Dievs man atvēra logu un dāvāja jaunus spārnus, lai mācos atkal lidot. Viss ir iespējams, tikai tici, ceri un mīli. Dievs ir ar tevi arī tad, kad tu to nejūti. Es to zinu droši. Laura. Šādi vārdi ir uz grāmatas pēdējā vāka. Lasīsim otro fragmentu no Lauras Niedras dzīves stāsta, vai baltajiem zirgiem jāpaliek sapnī. Pienākusi šā gada pēdējā diena, un Gatis noteikti zina, kur meklēt Lauru. Baznīcā. Tur viņš apsēžas pēdējā solā, kluss un nemanāms, kā zirneklis medībās, lai pēc dievkalpojuma pēkšņi uzrastos Lauras priekšā. Meitene par viņa uzrašanos nemaz nav izbrīnīta. Viņa jau ir pieredusi satikt Gati tā pēkšņi un negaidīti. Liktos pat dīvaini, ja Gatis neparādītos. Un atkal seko ērtais brauciens siltajā ātrajā sporta mašīnā. Kad pienāk vajadzīgais pagrieziens uz Lauras mājām, Gatis neskāpēc aizbrauc garām. Meitene sākumā neko nesaka, tikai jautājoši paskatās uz vīrieti. Mazliet pavizināsimies, viņš kā jokojot noteica. Labi, Laurai nekas nav pretim, izlaist kādu lieku līkumu, tik ērtā braucamrīkā. Bet Gatis brauc un brauc, brauc un brauc, arvien tālāk prom no Lauras mājām. Nē, meitene neuztraucas. Viņai nāk smiekli par tādu dīvainu joku. Mazda traucas un traucas galvu reibinošā ātrumā tik uz priekšu vien. Vai nebūtu laiks griezties atpakaļ? Laura jautā. Vēl nē. Es tevi gribu kaut kur aizvest, smaidīdams atsaka Jāņa tētis. Tā viņi brauc gandrīz stundu, līdz Mazda iegriežas kādā pagalmā. Te es dzīvoju. Vai ienāksi paskatīties? Gatis aicina. Nē, es labāk pagaidīšu mašīnā, Laura atteica. Bet Gatis neatlaižas. Nu, ienāc uz mirklīti. Tūliņ brauksim atpakaļ. Redzi, es pat mašīnu neaizslēgšu. Man tikai jāpaņem dažas lietas un jāizved uz Rīgas dzīvokli. Nu, labi, bet tikai uz mirklīti. Laura piekrīt un, ejot iekšā mājā, drošības pēc pārmet krustu. Dzīvoklis ir atbaidošā stāvoklī. Netīrs, piekrāmēts ar dažādām lietām, čupu čupām, gulta neklāta, gultas veļa pelēkā krāsā. Laura stāv maliņā pie pašām durvīm un vēro. Šajā mājā bail kaut kam pieskarties, lai nesasmērētu rokas. Briesmīga nekārtība, ja? Bet mēs šeit pa ziemu nebraucam. Tā nu tas viss palicis, Gatis paskaidro. Viņš nedaudz parosās pa istabu, meklēdams kaut kādas mantas, tad pasauc Lauru tuvāk. Meitene iet istabā un samulst no Gata negaidītās rīcības. Viņš saņem Lauru aiz rokām un nometas viņas priekšā ceļos. Ko tas nozīmē? Ko viņš tagad darīs? Tas jau izskatās pēc senlaicīga bildinājuma žesta. Lauras pārdomas nav ilgas, jo tūlīt arī atklājas, ko Gatis taisās darīt. Viņš neatlaidis meitenes rokas, lūdz Dievu. Laura stāv, klausās, un brīnās.
Lūkšana ir neskaidra un īsa. Meitene nesaprot nevienu vārdu. Tad Gatis apsēžas mīkstajā krēslā un aicina arī Lauru apsēsties. Meitene kautrīgi piemetas uz krēsla malas. Viens spēcīgs roku tvēriens un Laura jau atrodas vīrietim klēpī. Tas ir pilnīgi negaidīti. Meitene sēž un raugās Gatim acīs, it kā jautājot, ko tas nozīmē. Dīvainas stirpas pārskrien viņai par kauliem, drīzāk patīkamas nekā nepatīkamas, un viņa ļaujas šā mirkļa neizprotamībai. Gatis cieši apņem meiteni un maigi pieskaras viņas lūpām. Šis pieskāriens ir neaprakstāmi satraucošs, tas ir silts un maigs, un Laura nespēja to pārtraukt. Drīz vien viņa sajūt Gata rokas pie sava mēteļa pogām. Meitene nedaudz saraujas, bet jūtas kā paralizēta. Pa atvērtā mēteļa spraugu viņas miesu sasniedz liela, silta, maiga roka. Tādu pieskārienu Laura nav jutusi nekad. Viņa pat īsti vairs nespēja domāt. Kādu mirkli meitene ļauj šo glāstu vienreizīgumam, tad liek sev pamosties un atjēgties. Viņa izlec no Gata klēpja un aši aizpogā mēteļa pogas. Kaut kas te nav pareizi, bet neatkārtojami gan. To noliegt būtu melot pašai sev. Mājās meitene nesaprot, kas ar viņu notiek. Laura neskaitāmas reizes iztēloja šo Gata lielās siltās rokas neparasto pieskārienu. Viņa ir saindējusies ar ilgām pēc maiguma un mīlestības. Atkal darbs, atkal vakars, atkal pie stūra stāv sarkanā Mazda. Šoreiz neaprakstāmi gaidīta. Nē, Laura nesteidzas pretī, viņa cenšas sevi izprast, sevi savaldīt, sevi ielikt rāmjos, jo nevar taču tā. Bet meitenes sirds puk strauji kā mazam pelēnam. Viņa brauc. Aizmugurējā sēdeklī sēž Jančuks. Šis mazais, mīļais, palaidnīgais puisēns, kurš nezina vien kā izrādīt savu prieku, kad satiekas ar audzinātāju. Laura ir turējusi 1. septembrī sev doto solījumu. Par Jāni bērndārzā vairs neviens neko sliktu nerunā. Kad direktori garām ejot jautā, kā tad klājas otrgadniekam, Laura stāsta tikai labu. Protams, tas ir nedaudz melots. Bet puisēnam ir svarīgi dzirdēt par sevi labas atsauksmes. Līdz šim viņš ir tikai kaustīts, lamāts un sodīts. Visvairāk jau mājās. Un kā tad, lai bērns uzvedas labi, ja no viņas sagaida tikai sliktu? Kā lai bērns uzvedas labi, ja ir audzis bez mātes mīlestības, ja 3 gadu vecumā ir aizvests prom no mīļajām mātes rokām un arī no mazās māsiņas un brālīša? Laura nespēja izturēt mazā cilvēciņa postu, tāpēc mēģina vērst par labu, ko vien var. Pirmkārt ar savu beznosacījuma mīlestību, otrkārt ar labas slavas izplatīšanu bērndārzā. Un Jančuka dvēselīte tik silti atsaucas audzinātājas atvērtajai sirdī. Tagad, braucot Gata mašīnā, Laura sajūtas kā ģimene. Vai tiešām? Dievs būtu izraudzījis viņu Jančukam par māmiņu. Šā puisēna labā Laura būtu gatava ziedot daudz ko, varbūt pat visu, kas viņai ir. Laura atceras neparasto vakardienu.
Viņa vēl jūt gatas siltās rokas pieskārienu un nespēja par to nedomāt. Meitene vēlas pieskarties šim vīrietim un sajust viņu. Mašīna pieripo pie Lauras mājas. Gatis pastiep roku ar mazo kārumiņu. Vienmēr tas ir iekritis meitenes rokā bez neviena pieskāriena, bet šoreiz Laura nespēja atturēties. Viņa pasit roku uz augšu, lai kaut sekundes simdeļu būtu saskārusies ar šā vīrieša roku. Saskāriens ilgst tikai mirkli. Tas ir silts un debišķīgs un pievelkā magnēts. Tad meitene veiklis saķer šokolādes vabolīti un izskrien no mašīnas. Laura nesaprot, kas ar viņu notiek, bet viņa domā par šo saskāriena brīdi visu vakaru. Dzīve turpinās, un Laura pagaidām vēl neko nesaprot no Dieva plāna savai dzīvei. Viņa turpina strādāt un vizināties ar Mazdu, turpina saņemt ziedus un dāvaniņas no Gata, turpina aizvien vairāk ilgoties pēc viņa. Nu jau kādu laiku Gatis ved savu dēlu mājās ātrāk, lai pēc darba varētu pabūt ar Lauru divatā. Viņi piebrauc pie meitenes mājas un nespēj šķirties. Viņi sēž rokās sadevušies un runā un runā. Kādu vakaru, mašīnā sēžot, Laura uzaicina Gati piebiedroties viņai ceturtdienas vakaros Bībeles izpētes grupiņai. Tā viņa abi kopā sāk piedalīties šajos visnotaļ jaukajos vakaros. Gatis tos atzinīgi novērtē, lai gan pats ir adventists. Reiz braucot no šādas tikšanās, Gatis piestāja pie savas mājas Rīgā un aicina Lauru ienākt. Meitene atrunājas, ka tas nebūšot ērti un pieklājīgi. Bet vīrietis viņu pārliecina, ka mājās taču esot Jānis un viņa mamma. Un Jančuks ļoti priecāšoties, tāpat arī viņa mamma. Tā nu Laura piekrīt uz īsu brīdi ieskriet ciemos. Jančuks tiešām paliek traksais prieka, nezina nemaz vairs, kur likties, skrien, lec, rāpo zem galda un rei. Gata mamma gan tāda klusa un atturīga. Tikai sasveicinās un aiziet uz virtuvi. Tāda viņa ir, Gatis paskaidro. Nekad nejaucas pa vidu. Laura labprāt paspēlētos ar puisēnu, bet Gatis iesauc viešņu savā istabā. Viens mirklis un meitene jau ir uz dīvāna ciešās siltās skavās. Gatis raugās viņai tieši acīs, un lēni tojas viņas lūpām. Laurai šķiet, ka viņa izkusīs šajās skavās. Meitene raugās pretī, pelēko acu bezdibiņos un pazūtajos. Viņa lūpas sakļaujas, un laiks šai brīdī apstājas. Laura sakārto izjauktos matus. Viņai šķiet, ka tūlīt var ienākt mazais Jančuks, tādēļ meitene jūtas nērti. Nebaidies, te neviens nenāks, Gatis mierina. Viņi manā istabā nenāk. Tas Laurai šķiet mazliet dīvaini, tik stingri noteikumi. Taču šodien iedibinātajai kārtībai laikam ir izņēmums. Jančuks tik ļoti nevar nociesties otrā istabā bez Lauras, ka iedrāžas ar Joni tēva teritorijā. Šoreiz par to viņš brāzienu nedabū. Varbūt tāpēc, ka ciemos ir Laura, bet varbūt tāpēc, ka tēvam vienkārši ir labs garstāvoklis. Gatis ierauj puisēnu un Lauru gultā un ņemas abus kutināt cik tik spēka. Jančuks smej kā traks, sen tētis viņam nav sagādājis tādu prieku. Un Laura
Viņu vidū jūtas kā neatņemama sastāvdaļa, kā viena trešdaļa no šī smejošā laimes kamoliņa. Šķiet, ka Laura ir iemīlējusies. Viņa dienu un nakti domā par Gata maigajām lūpām un neizsakām ilgojas pēc viņa. Ilgojas arī pēc smejošā Jančuka. Viņa alkst Gata pieskārienu, vēlas atkal un atkal sajust vīrieša lielās siltās rokas. Laura gan jūt, ka Gatis nav nekāds zelta cilvēks, ka viņš nav nekāds labais ģimenes tēvs, nekāds labais apgādnieks, nekāds labais dēls savai mātei. Taču viņš meiteni ir pieradinājis. Tā pieradinājis, ka Laurai šķiet dzīve bez viņiem abiem būtu tukša un bezjēdzīga. Šiem cilvēkiem ir vajadzīga viņas mīlestība, viņas gādība un rūpes. Tas ir tas, ko Laura alkst sniegt. Tas bija otrais fragments no Lauras Niedres dzīves stāsta, vai baltajiem zirgiem jāpaliek sapnīt.